Pārmaiņas būs. Tā pauž politiķi pirmo reizi pēc vasaras pārtraukuma sanākot nodokļu politikas darba grupā. Un tomēr konkrēti risinājumi valsts konkurētspējas veicināšanai vēl nav iezīmēti. Koalīcijas partiju izteikumos vienlaikus dzirdama gan vēlmi nodokļus mazināt, gan valsts budžetā no tiem ieņemt vairāk, un ekonomikas eksperti uzsver, tieši tāpēc konkurētspējas problēmas jārisina nevis ar nodokļu izmaiņām, bet ieguldījumiem zinātnē un cīņā ar ēnu ekonomiku. Un plašāk Anetes Bērtules sižetā. Nodokļu politikas darba grupa sanāca pirmo reizi pēc vasaras pārtraukuma un Finanšu ministrija partneriem ieskicēja plašu iespējamo izmaiņu spektru, par ko tagad jādiskutē. Politiķu izteikumos skan gan vēlme mazināt atsevišķus nodokļus, vairojot konkurētspēju, gan budžetā ieņemt vairāk. Mums ir pienākumi pret sabiedrību nodrošināt sabiedrībai tās nepieciešamās izmaksas, kādas tās ir. Viena ir drošības izmaksa, tā kā man ir svarīgi arī šie jautājumi, bet vēlreiz pats lielākais un svarīgākais uzdevums man atrast vēl līdzsvars ar to, kā aug arī ekonomika. Kas mūs neapmierina, ir tas, ka mēs pārāk maz dzirdējam to, kā vairot konkurēt spēju un ar kādiem risinājumiem šo aizpildīt iespējams šos caurumus, kas rodās uzlabojot nodokļu sistēmu. Par uzņēmumu ienākumu nodokļu izmaiņām vēl ir jāvērtē. Mēs ieraudzījām to prezentāciju tikai šodien un uz ekrāna diezgan lielā attālumā. Klātesošie uzņēmēji atzīst, konkrētības vēl nav, bet steigties politiķus nemudina. Pagaidām mēs esam tikai tajā posmā, kad ir rāmis, ir nodokļi definēti, par kuriem mēs runājam tālāk, un vienojušies esam, ka sāksim uz konkrētu uzņēmumu piemēru, dzīvu uzņēmumu piemēru, modelēt, kā viens vai otrs scenārijs tālāk var ietekmēt viņu konkurētspēju attīstību. Tomēr Latvijas televīzijas aptaujātie ekonomikas eksperti ir vienasprātis. Politiķi un uzņēmēju mērķis ar nodokļu izmaiņām nodrošināt ekonomikas izaugsmi nav sasniedzams. Ja mēs pēkšņi uz vienu kaut kādu procentu punktu pazemināsim darba spēka nodokli un kompensēsim ar PVM, vai mēs būsim pievilcīgākie investoru acīs, es par to stipri šaubos. Es esmu pārliecināta, ka ja mēs atgriežamies pie tās konkurētspējas, tad vienīgais, kas ir jādara, tas ir jāpalielina mūsu produktivitāte Latvijā, jā, un to var izdarīt tikai investējot. Acīm redzamākā lieta, ko es izdarītu, būtu ienākumu nodokļu vienkāršošana. Mums tā progresivitāte darbojas tā kā no apakšas un no augšas, un viss tā sistēma ir kopumā neiedzīgi sarežģīta. Nepieciešamība nodokļu sistēmu vienkāršot uzsver arī politiķi. Tiesa, kamēr Finanšu ministrijā darba grupa diskutē par nodokļu izmaiņām, tepat netālu ministru kabinetā turpinās sarunas par valdības izmaiņām, tāpēc nav zināms, vai gada beigās, kad šo reformu plānots virzīt pie sarunu galda, nebūs jāsēžas atkal no jauna. Finanšu ministri ieskatā, tas diskusijai netraucē, tomēr ne visi tam piekrīt. Es šajā patēkā vienais dzirdēju sarunas ar diviem, kā saka, augstu līmeņu ierēģiem, kas teica, un ko darīsim, iesim uz šo ministru kabinetu vai gaidīsim nākamo. Nu, tas nav motivējoši noteikti, skaidrībai jābūt. Lai arī kopējo izmaiņu paketi plānots virzīt tikai gada beigās, Finanšu ministrs pieļauj, ka izmaiņas atsevišķos nodokļos, to starp attiecībā uz banku peļņu, varētu virzīt jau ātrāk kopā ar nākamā gada budžetu. Aneta Bērtule, Olofs Perševits, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.